vientuļnieks taisnā pozīcijā. Kad izkrīt vientuļnieks taisnā pozīcijā, tavs jaunais gads sulās būt dziļu pārdomu un iekšējas izaugsmes laiks. Šis ir gads, kurā tu vairāk meklēsi atbildes sevī, nevis ārējā pasaulē. Tas nenozīmē, ka tu būsi viena. Gluži otrādi, tu sapratīsi, ka patiesa laime sākas ar sevis izzināšanu. Attiecību jomā šī kārts norāda, ka galvenais uzsvars būs uz tevi pašu. Ja esi attiecībās, šis ir laiks, kad jūs abi varētu pievērsties individuālai izaugsmei, lai pēc tam stiprinātu jūsu kopīgo saikni. Ir svarīgi dalīties savās sajūtās un būt godīgiem vienam pret otru. Ja esi viena, vientuļnieks liecina, ka šis būs gads, kad tu vairāk koncentrēsies uz to, kas tev patiešām vajadzīgs no attiecībām, un visticamāk nesasteigsi jaunas saistības. Tas ir par kvalitāti, nevis kvantitāti. Darba un finanšu jomā vientuļnieks aicina būt stratēģiskai. Tas ir labs laiks mācībām, prasmju pilnveidošanai un ilgtermiņa plānu izstrādei. Ja jūties izdegusi vai neskaidra par savu ceļu, šī kārts mudina paņemt pauzi un pārdomāt savu virzienu. Finansiāli esi piesardzīga, izvairies no spontāniem tēriņiem un rūpīgi plāno savus ieguldījumus. Un zini ko? Vientuļnieks tev atgādina, reizēm, lai atrastu pareizo atbildi, ir jāizslēdz troksnis apkārt. Tātad, ja šogad izlemsi pavadīt vakaru ar labu grāmatu, nevis lielā ballītē, apsveic. Tu esi uz pareizā ceļa. Vientuļnieks apgrieztā pozīcijā. Ja vientuļnieks izkrīt apgrieztā pozīcijā, tavs jaunais gads varētu būt par mēģinājumiem atrast līdzsvaru starp iekšējo pasauli un ārējo realitāti. Tas var liecināt par situācijām, kurās tu vari justies nedaudz izolēta, vai gluži otrādi, pārāk ieslīgusi ārējā troksnī, lai dzirdētu sevi. Attiecībās šī kārts var norādīt uz atsvešināšanos. Ja esi attiecībās, iespējams tev vai partnerim būs tendence noslēgties un retāk dalīties emocijās. Tas nenozīmē, ka attiecībās ir problēma, bet gan nepieciešamība runāt un saprast, ko jūs katrs vēlaties. Ja esi viena, apgrieztais vientuļnieks mudina pārdomāt, vai tu pati sevi neturi pārāk noslēgt. Varbūt ir laiks atvērties jaunām iespējām un ļaut citiem sevi iepazīt. Darba un finanšu jomā šī kārts brīdina par neskaidru virzienu vai pat zināmu apātiju. Ja jūties iestrēgusi, mēģini rast laika pārdomām un plānošanai. Šis nav gads, kad mesties jaunās avantūrās bez skaidra plāna. Finansiāli apgrieztais vientuļnieks aicina izvairīties no pārlieku lielas taupības vai, tieši otrādi, nevajadzīgiem izdevumiem, ko tu vari nožēlot. Un atceries, apgrieztais vientuļnieks tev saka, ka nav nekas slikts būt vienai vai apdomāt savu dzīvi. Bet, kā saka, ja pārāk ilgi paliksi savā gliemežnīcā, vari palaist garām lieliskus dzīves piedzīvojumus. Tāpēc šogad izvēlies atvērt logu, bet neaizver durvis.